Patiesībā var redzēt tikai no augšas. Un to redz tikai divas parādības šai pasaulē. Aizlidojušie gājputni un Jānis ar Raivo. Jānis ar Raivo jau pat tako aizdevušies uz priekšu. Viņi ir tie vīri, kas pirms pāris mirkļiem izfēnoja mūsu matus pašā raidījuma sākumā. Ar viņiem arī purvā aprunāsimies. Un varbūt ar viņu palīdzību no augšas ieraudzīsim labākās dzērviņu vietas. Nē, nevar ieraudzīt no augšas. Kurš biznes var būt labāks par to, kur tu nodarbojies ar to, kas tev vislabāk arī patīk? Mums ir ļoti strikti sadalīt uzdevumus. Mēs esam pilots. Mans uzdevums ir drošība, trajektorija. Jānis atbild par kadru, operators funkciju. Jo apakšējā daļa mums ļauj 360 grādiem grozīt kameru, jebkurā virzienā kustēties. Jūs abi esat operātori. No filmējuši ar parasto kameru, ja? Visu savu dzīvi. A kā ir tagad, tagad tā mazo puiku un Nintendo spēles konsolīti rokās ir? Kamera jau nav neparasta. Tas aparāts, ar ko viņu paceļ, tas ir neparasts. Tas nāk klāt kā jauns arots. Jā, tas ir cits skatu punkts. No kur augstam zem izskatās vissmukāk? Nu, lai nebūtu Google Maps jau. Zeme vispār ir smuka. Nē, tikko tu pazvēlies virš kokiem, jau ir wow. Galvenais, ka mēs varam starp kokiem izlidot, mēs varam ielidot plašos logos atvērtos izlidot ārā. Nu, tur fantastiski iespējas, vienkārši industriālās piegūšanas. Režisori, saspringziniet smadzenes. Tā kamera filmē, ko dara joysticks, tā kamera filmē, ko dara pilots, gaisa kamera filmē kara epizodu, kā es. Izmucis no ļauninieku nagiem, būdams, protams, lielajā armijā, atrodas savu martizāni un purvā izglābi. Bet tu skrieni uzmanīgi, jo mēs tev no dīķa neizvilksim šito. Ar personu, ar to profesionālo sirdsapziņu, kāzas un bērs ar filmēs? Ar Filīti? Nu, no gaisa, jā. Ar Maks? Nē. Es nē. Ā, zini, runāt par kāzām un bērēm, tas viss saistās ar cilvēkiem. Un mūsu biznesā primārais vispār pat vairāk nekā nauda ir drošība. Kaut kāds Spielbergs atbraukt uz Rīgu un teikt, es gribu tur virs Rīgas svētkiem nolidot ne mūžam. Tas ir ļoti bīstam, jo tā ir tikai tehnika, tā ir tikai elektronika, kur katru brīdi tur jebkas var notikt. Pašas kameras, paša keļa, reku, te ir centrālās smadzeņu sistēma, centrālais procesors. Tas ir tas, kas vada visu to lidošanu. Bet otra daļa ir pilnīgi neatkarīga. Ja tu redzēji, mēs pirms tam katru daļu atsevišķi ņemām no mašīnas. Šī lido un šī filmē. Bet kur tad tā super dārgā detaļa? Nē, grantu mēs dabūjām no šīs daļas uz leju. Kas ir forši, pasties, kā viņš stabilizējās. Ā, jā. Vispār stāv uz vietas, kad tu zini. Šis jau nāk no militāristiem, vispār šīs tehnoloģijas. Bet iedomājies, tevi notiek apšaudi. Tur ir ierakumi. Tu nezini, kas tur notiek. Nu, tu vienkārši pacel pāri, tu nofilmē, kas tur notiek, un tu zini, kur tanka, kur lielgabala var viņš šaut nos, bet tev ir informācijas, saproti? Tas ir visā... Nācies pašam? Nē, šis nē, bet pirmais, kad mēs trenējāmies, man sajūk virzienu, es pats sev uzbīdīties. Tad man te propeleri bišķiņi atstāja rētas. Ā, jā? Parādi. Nē. Tas bija tu.
bronzēšanās slimību, gripas profilaksēja paaugstinātā sinspiediena, samazināšanai pie bronhīta, plaušu tuberkulozes, arī lietu vielmaiņas traucējumu gadījumos pie galvas un acu sāpēm un pie ginekoloģiskiem iekaisumiem. Dzērvenes satur pektīns, kas veic holesterīna samazināšanos un toksīnu izvadīšanu no organisma. Man jau liekas, ka latviešiem tā ogošana tas ir arī tāds meditatīvs process. Tu var vienkārši ieiet tajā savā purvā, tajā ainavā, pats iejusties. Odziņa pie odziņas, odziņa pie odziņas. Visu dzīvi var izdomāt to laiku. O, kas ir forš kalniņš. Bet, lai arī es neesmu ogotājs, vienu gudrību gan es zinu, man ir izstāstīt, ka tās ogas, kuras nav nogatavojušās, viņās nu, nav attīstījušās tās galvenās vielas, visas tie antioksidanti, kas tur vēl ne, un visi tie, kas pusgatavs dzērvenes savas mājās un izpaļas avīzes, viņi nedabon to pašu labumīnu no dzērveniem. Jā, tāpēc ir gatava dzērviņa, saprādiši, kāda ir. Šitādi ir gatava. Redzi, kas ir uz tā striķiņa šitādi. Zarkana. Es to varētu visu dienu klausīt pavadīt. Mums nav laika. Mums ir vispār divos alojā jābūt jau. Un kas tur? Jāsatīkais cilvēks. Mums ar mammu jābrauc ārreiz. No šīs dienas tīrība un kārtība alojā, un visiem likums būs viens. OK? Neblomēt ciem. Vienreiz sezonā te raidījums atdot sevi vietējo rokā. Nē, kārtība tā. Un šodien mēs ar Martu esam alojā. Un Marta tūdās mēģinās iemainīt pusi spainīta dzērvniem pret ekskursiju. Ekur Jānis ar čomiem. Martu, es skaros jau normāli jau vietējā. Viss mums iet zaugt lielāk. Labs! Juhu! Aloja vai aloja? Aloja. Aloja? Aloja. Ko mēs darīsim vispirms? Vispirms parunāsimies vietā. Dāma, kas alojā zina. Ar ko alojā dar vairāk? Alojās vai alējās? Es domāju, ka abas dara gan alojās, gan alējās. Niķi droši vien es teikšu tā, ka tāda paša kā visiem. Mazliet no malas buršiet un teikt, ka mums nekā nav. Bet tajā pašā laikā, ja mēs kā organizatori citreiz cenšamies atrast brīvo vietu, kurā sestdienā ielikt pasākumu, tad mēs saprotam, ka mums notiek ļoti daudz jauku pasākumu. Lai cik mēs savācam tos ziedojumus, bet mēs katru gadu savācam labiem mērķiem un cilvēki atsaucās. Viņi pa 20 zentīmiem vai pa latam, cits pa 20 latiem, kā var atļauties. Un mēs dabujām, mēs šīs lietas sataisam, un tas priecē. Kas tie pa trenažieri? Šie ir ārā trenažieri, kur darbojas uz savu svaru. Tātad šeit var vingrot tātad bērns, kam ir 10 gadi, un cilvēks, kurām ir 50, neatkarīgi no svara. Viņš darbojas uz savu svaru. Un blakus ir rotaļlaukums bērniem. Ja vecāki atnāk ar saviem bērniem, tad bērniem tur jādzīvojās, un vecākiem bieži vien apnīk, nu, cik ilgi viņš var dzīvoties. Tad mēs piedāvājam viņam arī šeit atpūsties pašiem vingrot. Un mums ir prieks savukārt, ka mēs esam ieguldījuši naudiņu tur, kur tiešām notiek dzīvība un ir kustība. Bet tad pieaugšie tiešām nāk arī vingro? Jā. Bet es varu pateikt, šodien jūs esmu veterinārā ārsts, un kad es redzu, ka laukos atgriežas jaunieši, kas ir pabeiguši pat divas augstskolas, un viņi šodien saimnieko un kopu lopiņus un ar ļoti lielu interesi un aizdegšanos, ja, un pat pārspēj savus vecākus šajās zināšanās, tad ir prieks šo te visu taisīt, lai būtu, kam viņi izmanto. Redz priekšā to velo bariņu? Jā. Tie ir alojas seniori velo aktīvisti. Brauksim uz Unguru muižu ar viņiem kopā. Es ceru, ka viņiem atradīsies kāds vilsi pēc arī priekš mums. Ar pumpi! Es esmu Gustavs. Nē, mēs braucam tā, jaunākā pa priekšu. Vidējais vecums 72,8. Aloja ir Latvijas ilgdzīvotāja pilsēta. Tālākais brauciens Cēsis 180 tur un atpakaļ.
Nu, Elmār, es gribēju jums pajautāt, no kurienes jums tāda ideja savākt visus alojas pensionārus un uzlikt viņus uz riteņiem? Nu, visu mūžu. Es jau no jaunības dienām bijis, ja neaktīvs sportists, tad vismaz aktīvs fizkultūrietis. Nu, aizejot pensijā, brīvais laiks vairāk ir. Un tāpēc sākumā mēs gājām uz trenižieriem. Nu, un tad es iedomājos, nu, ka vajadzētu ar riteņiem mēģināt. Man pašam bija kalnu turista ritenis, un sievieši tā darbi diezgan aktīvi. Sākumā sākam ar 7-8 cilvēkiem. Nu, un tagad šobrīd ir 13. Mēs šogad lielāko tūru iztaisījām Siguldu, trīs kungi. Ja? Tas ir 90 km uz vienu galu. Pie šī ilgas nofotogrāfēsimies visi, jā, lūdzu? Apitāks, jā. Jā. Kāda vispār dzīve ir alojā? Es domāju, ka interesanti. Kāpēc interesanti? Tāpēc, ka neatliek brīvais laiks, ja citi sūdzās, ka nav ko darīt, man ir viss pa stundē. Martiņa, no? Kad mēs vēl tik jauni būs? Es nesinu. Un pašam 74,5. Veselība kustībā. Jā. Un? Kustība veselībā. Jā. Nu, paceļ rokas. Teiksim atklāti, jā, nu, senioru vecumā, nu, ja sanāk, nu, tā riktīgi pagriezienā aiziet taisni. Mēs neskrienam. Galvenais sievieši pa priekšu, 82-gadīgā tā pa priekšu brauc, un tā vīrieši aizmugurē. Tad ar pieredzi visu. Jā. Kā, bet tās dāmas taču iepriekš nebrauc tiem riteņiem tik aktīvi, un tev nu, sākuši braukt? Cilvēkiem, kā jau es teicu, lielākoties viņas ir, kā saka, vienas, un sūdzās par depresiju un kolektīvā grib būt vienmēr. Un tagad tā ir iesākts, kad, kā saka, bez tā nevar iztikt nemaz. Jā, kāds ir jums tas režīms, cik jūs bieži tiekaties un kur jūs... Ritem braucēju katru otru dienu, 2010. No dienas centra braukšana, bez gāda atgādinājuma. Tad tiešām pa stundām visi ir? Jā, visu pa stundām. Kad jūs atpūšaties? Atpūšamies naktī.